Re, viss ēters ir te! Šodien 4. janvārs, bet šo piektdienu Latvijas televīzijas jauniešu platformā 16+ ar jaunu sezonu un vadītājiem atgriezīsies izklaidējošs un vienlaikus izglītojošs mediju pratības spēļu šovs Interneta akadēmija. Otrajā sezonā vadību pārņems reperis Prusaks, savukārt komandās galvenie spēlētāji būs youtuberis Armands Jaunzems un jau iemīļotā 16+ raidījuma vadītāja Nansija Garkalna. Bet šorīt mums uz sarunu pievienojas režisors Matīss Spaila. Labrīt! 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 Kā jums gads iesācies? Ļoti labi, darbīgi, pilnas rokas darba, tā kā lieliski. Jā, ja mēs runājam par šo Interneta akadēmiju, noteikti sarunas sākumā aicināsim nedaudz atgādināt, kas tad īsti tur notiek, kas ir tā darbība, kas tiek darīts, kas tiek izspēlēts Interneta akadēmijā. Interneta akadēmija būtībā ir raidījums, kuru mēs visi varēsim redzēt 16+ YouTube platformā. Un šis ir stundu garš formāts, kurā būtībā divas komandas ar dažādiem internetā atpazīstamiem cilvēkiem, YouTuberiem, TikTokeriem, Instagram pārstāvjiem sacenšās erudīcijas un šoreiz arī kaut kādā veidā atjautības uzdevumos un noskaidros, kurš tad ir spējīgāks interneta vidē. Stundas garumā noturēt skatītāju uzmanību, jo īpaši tīmeklī, kur vispār viss ir viena klikšķa un vienas sekundes attālumā, nu, tas ir, varētu būt diezgan liels izaicinājums. Kā jums kā režisāram ir strādāt ar šo? Es piekrītu, ka stundu garš formāts priekš mūsdienu auditorijas ir ļoti garš, bet tenī pat laikā tas, ko es kā režisors centos izdarīt, radīt kaut kādā veidā vienkārši labu atmosfēru un labu vidi, kurā mūsu uzaicinātie viesi var labi pavadīt laiku, līdz ar to ļaut brīvu viņu humoru vaļu un centāmies, jā, labi pavadīt laiku. Kā tad ar to erudīciju un atjautību dalībniekiem gāja? Manuprāt, gāja ļoti labi, jo viņi tomēr ir savā internetu vidē pavadījuši, manuprāt, pietiekami daudz laika, bet arī par laikā, man liekas, foršais ir tas, ka internets mūsdienās ir krietni mūs kaut kādā ziņā pat apsteidzis, jo veidi, kā manipulēt ar mums internetā, ir kļuvuši krietni dažādāki un krietni varbūt radošāki. Līdz ar to arī viņiem nevienmēr viss bija skaidrs un nevienmēr viss atbildes bija zināmas. Jā, nu mēs jau arī minējām, ka tātad jauns vadītājs, repers Prusaks, komanda kapteiņi Armands Jaunzems un Nansija Garkalna. Cik tad spraiga tā sacensība ir komandas starpā? Man liekas, ļoti interesanti bija vērot abu komandu vadītāju, Armanda un Nansijas pieeju. Jo tiešām es ceru, ka to skatītāji varēs redzēt arī sērijās, ka Nansija ļoti bija tendēta uz komandu un varbūt kaut kādā veidā strateģiski plānveidīgu pieeju, cik tas varbūt negaidīti liktos, bet Armanda komanda bija vairāk impulsīva un varbūt vērsta uz kaut kādu enerģiju, ko Armands veidoja. Kams tad varbūt tā priekšrocība beigās bija tā impulsivitāte vai tā strateģiskā domāšana? Tas kā kurā uzdevumā. Protams, abi, manuprāt, ļoti veiksmīgi un labi šīs komandas vadīja, bet tas, kurš uzvarēja, to atstāsim skatītājiem noskaidrot. Un šogad arī atšķirībā no pagājušās reizes Armands ar Nansiju abi izdomāja vienu labu darbu, ko varētu izdarīt, ja uzvarēs Interneta akadēmija. Līdz ar to, ja uzvarēs Nansija, Armands brauks palīgā Nansijai. Ja uzvarēs Armands, Nansija brauks palīgā Armandam. Vai mēs zinām, par kādiem palīdzības darbiem ir runa? Jā, protams, precīzāk būs pirmajā sērijā, bet Nansija vēlējās uztaisīt talku, lai nedaudz sakoptu kādu vietu Latvijā. Un Armands vēlējās braukt pie dzīvnieciņiem un izveidot viņiem tādu kā iepazīšanās attēlus, lai vieglāk atrastu mājas. Tādu tā kā dzīvnieku Tinderi? Tā varētu teikt. Es to neteicu, bet kaut kas ļoti tuvu. Jā, nu tad jānoskatās visas epizodes, lai redzētu, kurš tad kuram palīgā dosies sakot vai uz to dzīvnieku pasauli. Bet nu, pirmā epizode jau šo piekdienu 20. Vakarā 16+ YouTube kanālā. Mēs te bildes redzām fonā, nu, kas nedaudz varbūt pavarotā priekškara, kas tajā tā pirmajā epizodē ir gaidāms varbūt plašāk? Protams, šogad būs arī debitēs ne tikai jauni komandu vadītāji, bet kā mēs redzam, debitēs arī jauns
Arī es gribēju teikt pat vadītājs, laboratorijas kora, jo viņa vadīs spēles beigās, būtībā izšķirs komandu likteņus un izvēlēsies jā, papildu punktus, cik spēja iegūt par pēdējo uzdevumu. Līdz ar to koras debiju varēs gaidīt televīzijā. Kora arī prognozē, kurš uzvar? Kora, jā, būtībā viņa nevis prognozē, bet viņa izlem. Līdz ar to viņai pat vēl lielāka atbildība. Viņi pat izlemj, jo mēs esam līdz šim redzējuši, kā ārzemēs divnieki parasti izvēlās kaut ko. Astoņkājas izvēles vai papagājām. Jā, bet mēs ejam tālāk un dodam viņiem lielāku... Uzreiz jau uzvaru. Jā, lielāku nedaudz to spēju un kori ir tā, kas izlem likteni būtībā. Nu, ko tātad minējām šonedēļ pirmā jā. Šova sērija, cik tad kopā? Kopā piecas. Piecas, tātad piecas piekdienas ar aizraujošiem un izpildojošiem. Ar ļoti daudz viesiem. Un krāšņiem noteikti arī. Jā, dažni dažādi. TikTok vidē zinām Instagram vidē. Un, protams, arī nu jau mēs atļāvāmies viņus nosaukt daļēji par veterāniem, kuri jau ir ilgākus gadus mūsu redzeslokā. Jā, nu mēs starp citu fotogrāfijas arī mūsu Lidijas kundzi redzējām. Ne tikai TikTokeri. Lidijas kundzi, protams, Lidijas kundzi kā pagājušās sezonas vērtīgāko spēlētāju. Mēs arī iekļāvām šī sezonas, protams, raidījumā. Nu ko, gaidām piekdienu, jā? Jā, gaidām piekdienu. Paldies, lai daudz radoši iecies arī turpinājumā.